Nu, un tagad jau zin vakars, normāli cilvēki iet gulēt, bet nē, mēs nē. Un kāpēc? Tāpēc, ka zin, šitie te pigori, es zin, ka nakts tirgu uztaisījuši. Viss, kad iet gulēt, šiem tirgas sākās un var sakot, uz šito esot jāiet. Nu, labi, zin, kā mēs iet un vietie sakt, tu zin, kā nu ej tur pa galno ielu, pa šitām mazām ielām nestaigā, bišķiņ bīstam tur tā kā esot, nu, tā kā minimā. Es saku, nemīz, zin, ka mēs ar puišeli te ievedīs kārtību. Un kas ir bīstam, zin, ka kaut kādā purmsāda ballē, vot tur ir bīstam, jā, vot tur ir reāli bīstam, bet neko mēs tur arī esam bijuši un normāli visi kārtībā. Tā kā šeit nav ko mīsties un tad pastāstīs, kā tad tur tai tirgu gāja.